Nu, viss tinām mājās, jā, jau lidostā, jā, viss notiek, jā, iečekojāmies, viss kārtībā, nu, zebēja jau bišķi Amerika, zini. Nu, vakar, jā, nu, vēl, nu, sarunājumā to saimnieku, kur bijām, jā, nu, bijām vakar vispār Los Angelesā, bijām gaģiušņiks, jop, to ir maģi, zini, kā tāds piedirs bomži, nu, tāds apmēram, tā kā, nu, zini, paduras ciemā tāds, nu, huiņa riktīgākā, nu, nepaskatīt ko, neko, zini, kā, nu, tāds sūds. Nu, un tad jāatbraucam mājās, teica, nu, mēs tur dzīvojam tajā geto rajonā, tur tas saimnieks Baltais, viņš tur sāk, nu, problēmas esot katru vakaru un tā. Un tad mēs, nu, paliekam pie vārdu, zin kā, puišeli sarunājam, nu, izskries, jā, nu, pastīties, kur kāda problēma, nu, nokārtos visu ātri. Nu, un tad, jā, vakarā atbraucam jau 10:00, zin, tumšs tāds, mēs tagad sakam, vai kaut kad ķīnieši jobaniet diržbļēģi atrast acis, izdot labi pofi. Nu, un tagad viss sarunāts ir sarunāts, jā, zin kā, nu, tagad maucam, nu, noskaidros, kas rajon. Tas, zin, tas saimnieks saka, nē, nu, bīstam, nē, nē, veči, nu, nevajag, paldies, nu, nevajag, tur nepakļaujiet sev riskam. Saka, kas tur ir bīstam, zin kā, lauga disenē Latvijā, vod tur ir bīstam, jā, un šitā, kas tad ir bīstam, zin, izskriet pāris reizes pa štangu uzšaut. Nu, viss normāli, zin kā, paņem iekapāja pāris saliņas. Davai, izies pa rajonu, izējam, viss normāli, viss riktīgi normālais rajons, nesaprot, ko viņš tur mīž, tur zin kā, es kaut kādiem dvīviem kvartāliem, nu, sēž kaut kādu, nu, 15 tādu, bet, nu, tādu labestīgu, tādu melnu, knapu var tumsā pamanīt, tādu melnu, zin, nu, tādu nigerīšu, jā, jā, un mēs ar puiša lejam garām, mēs tur, hello, nigers, verize problēmas jau, nu, tā kā, nu, zin kā, gribam noskaidrot, varbūt citiem arī problēmas vietējiem. Šie tagad tādi, zin, tādi pielic kājos tagad, kur kādas problēmas, nu, es tur saku skaidrot, jā, reku, tur saimnieks saka, problēmas rajonā esot. Šie tagad, jā, jā, viņi saka, tu vai tēsi, zin kā, nu, tu tur skaties man. Un es domāju, nu, baigais pagodinājums, zin kā, nu, pa balto asi nosauc, nu, asi jau tas lidotājs, zin kā, nu, tāds izveicīgais. Nu, es zin kā, saka, nē, nu, paldies, veči, nu, kas tu esi pa asu, jūs reāli asi esat šinī rajonā, vai ne? Šitie, zin kaut ko tur laikam, nu, bija kaut kāds ģimenes strīds vai kas, vai diena nepadevusies kaut kādu tur sāk, zin kā, mētāties rokam, vai, nezinu, varbūt kaut kādu kamerūniešu tautas dejoja, nu, es nezinu, nu, vārdu saku, bet tādu labsirdīgu. Viens kaut kādu izvalku uzreiz kaut kādu nažēlu, zin kā, liek, nu, tā kā klāt un saka, tur manī kaut kādu, bet, nu, mēs tā kā negribam to nāzi pirkt, zin kā, nu, negribam, nu, tagad pastūm to roku malā, viņš vēl tur kaut ko vicinājā, zin kā, lai nesadurās, puišēls atņem viņam to nāzi, teica, nu, noliet, zin kā, nu, nomierinies, jā, nu, tur sadursies vēl, zin kā, savā šitajā te, nu, emociju uzplūdā. Nu, un tad var sakot visu, nu, izgājam vēl tur, tie vēl tur kaut ko tā kā mētājās, bet mēs sakam, nē, nu, veči, ja kaut kādas problēmas sakiet, bet, nu, tie tā neko, tad pagājam vēl tur tālāk, vēl tur kaut kāds bariņš, kaut ko tur, nu, kaut kāds smēķē, tur izskatījās kaut kādu, nu, šitās te cigaretu dalī, nu, tāda nabadzīgie, jā, viena cigaretu dalī uz apli, nu, jā, tad smējās tādu, nu, bet pozitīvi noskaņot arī mēs piegājam, mēs teicām, čaļi, nu, nav nekāda problēma rajonā te arī jums, nu, Nu, nē, viņi saka, nē, nu, problēmas esot tur citreiz, jā, tur kaut kāds, zin kā, ka tur visādi pidaras bažās iekšā, tur, kur vai, kur nevai, bet es saku, jā, nu, ja kaut kas jūs mums sakiet, kur ir, nu, mēs pie reizes pa štāngu iedos, bet, var saku, tā arī izgāja, jā, jā, tad 2 stundas izskrēja pa rajonu, it kā, nu, satikam kaut kāds, bet tādi labdabīgi, neģerīši viss tādi apkārt. Nu, taču tā sūdīgāk ģērbušies, es saku, nu, ar tiem nažiem dikt vicinās, jā, dikt vicinās un saku, nu, ķipa manī, nu, tā kā, lai pērk tos nažus, bet, nu, kur mēs liks, man tikai rokas bagāži, jā, nu, kur es liks to nās. Nu, tad tā ir palika, mēs tad tā kā neko nenopirkām, bet, jā, nu, tā sadraudzējāmies, nu, gluži kontaktiem neapmainījāmies, bet, nu, palika tāds draudzīgs, tāds sirsnīgs attiecības. Nu, jā, es gāju mājās, sakam saimniekam, viss kulē, nu, apmēram, ko tad dirs, jā, satikam neģers, viss teica, ka viss daši bija rajonā esot. Nu, tad, jā, nu, neko vēl tur vakarā tā prātīgi iekapājām, un tad, jā, nu, šodien vienkārši atbraucām tur uz lidost, iečekojāmies, nu, un brauks mājās, nu, cik tā var, jā, nu, tad jau tālāk jau tiksies kaut kad, nu, Latvijas pusē, ka būs. Labi, davai!